Sveiki, draugi! Šodien esam atkal GPS Pro veikalā, jo šodien filmējam epizodu sadarbībā ar veikalu GPS Pro. Un kā jūs jau zinat, veikals atrodas Rīgā Jaunmuku ielā 26. Un par cik tūlīt būs oktobris, tad sāksies dzinējmedību sezona. Un kā Toms teica, sveiki Tom vispār! Sveiki! Tad labākais piedāvājums no Alpen Optics dzinējmedībās ir tieši dzinējmedībām domātā optika. Platleņķa optika. Platleņķa optika. Vienvārds sakot, Apex XP 1:6 un ar 24 mm lēcu. Nu ko, kas tad ir forši šai optikai? Jāteic, man bija iespēja mazliet parotaļāties ar šiem te tēmēkļiem. Otrs mums ir drusku tāds nopietnāks. Skatāmais rīks, un kas tad ir jauks šajās te optikās, pat tad, kad sakrēslos, palielinājumu reižu skaitu var redzēt, jo šis te ir mazliet fluorescējošs un tumsā var redzēt. Vēl forša lietiņa šī te lipiņa, lai grozītu disku, kas maina palielinājumu reižu skaitu. Katrā gadījumā ērti nevis tur iekrampējies un griez, bet viss ir kārtībā. Nu jā, sarkanais punkts. Nu, viss, kas vajadzīgs, un vienkārši tēmēšanas krustiņš, lai varētu labi darboties dzinējmedībās. Un jā, protams, ja medījums būs tālāk, palielinājums 6 reizes ir pilnīgi pietiekams, lai izdarītu, nu, teiksim, 60, 70, 100 metros. Līdz 100 metriem šā vienam. Jā, re, to viņš apliecina, ka es te nestāstu visādas brīnumus šodien. Otra lieta, ko arī piedāvā veikals GPS Pro, ir Apex XP 2:5-15 un ar 50 mm lēcu. Arī fantastiska, ļoti kvalitatīva optika, ražota Vācijā, tāpat kā šī te iepriekšējā. Arī tāpat fluorescējošie cipariņi ar cāķītis. Šai vēl ir paralaksis regulēšana, kas arī tāda forša lieta, nu, ja viņa ir, tad viņa jāizmanto. Un arī sarkanais punkts piegaismojums. Kas ir forši šām abām divām optikām, tad, kad ir pieregulēts sarkanais punkts, to viņš to nezinu, bet es to pamēģināju, tad, kad ieroci noliek un nogāž uz sāna, sarkanais punkts nodziest, tiklīdz tiek celta optika augšā, viņš ļoti ātri ieslēdzās un nav jāvelta laiks sarkanā punkta ieslēšanai, tas ekonomē laiku un tā citreiz var pietrūkt tā laika. Ir jau vēl viena niansīta sarkano punktu, tad, kad mēs uzregulējam uz noteiktu spilgtumu. Mums nav jāregulē atpakaļ uz nulēm, kas ir citām optikām, bet viņam ir starppunktiņš, kuru mēs izslēdzam starp 3 un 4 starppunktiņš, kas arī izslēdz ārā. Jā, tas nozīmē, ka nav jāgriež tur pusotras apgrieziens, kamēr izslēdzās, bet tikai mazs pagrieziens un viss kārtībā. Kas vēl par šīm te optikām būtu jāzina? 100 metros viena klikšķa vērtība ir 1 cm, līdz ar to aprēķināt, kāda ir jāizdara regulēšana piešaujot, ļoti ātri, ļoti vienkārši. Tom, saki, kur mēs tad īsti atrodamies šobrīd? Veikalā GPS Pro, Jaunmuku ielā 26, plakām tirdzniecības centrums Pica. Brauciet uz veikalu, foršākie cilvēki, foršākās lietas, medībām, visādi gadžeti, optikas, tēmēkļi, termiskie, parastie. Diena, nakts, naktemieki, tur ir arī apģērbi, jūs tā teikt, nu vienīgi ierocis, jūs nedabūsiet un munīciju, bet visu pārējo jums... Pārējo visu var dabūt. Pārējo visu piedāvās, jūsu tieši vajadzībām piedāvās foršāko cenu tirgu, bet šobrīd skatieties jauno epizodi. Tūlīt notiks maģisks brīdis, mēs vienkārši no GPS Pro veikalā Rīgā pārcēlsimies uz Ogri. Jums tas aizņems tikai pussekundi, lai runātu ar Erlendu Sebri par trofeju apstrādi, par briežiem. Skatieties, esiet kopā ar mums un ar veikalu GPS Pro.